Labvakar, esmu Sintija Lukjanska un kanālā LRT Plus mēs turpinām raidījumu ciklu, ko darīt – Latgale, Latvija un Eiropa. Un šis ir ceturtais raidījums no šī cikla. Jau kā ierasts runāsim par aktuālākiem jautājumiem, kas ir nomāts būtībā Latvijas iedzīvotāju sirdis un vēseli. Šodien pie mums studijā viesojas Eiropas parlamenta deputāts Nils Ušakovs. Labvakar! Labvakar! Informēšu, ka pašlaik mēs esam tiešraidē, tas nozīmē, ka šīs tuvākās pusstundas laikā ikvienam ir iespēja uzzvanīt uz studijas tālruni, tātad 654-07-669 un uzdot savu interesējošu jautājumu. Tāpat tiešraidē pašlaik ir pieejama arī Novī Grani Facebook lapā, šajā vietnē gan ir iespēja uzdot savu jautājumu rakstiskā veidā. Zvaniet, rakstiet, bet mēs būtībā sāksim mūsu sarunu. Nevienam domāju nav noslēpums to, ka Latvijā būtībā tāda pabērna lomu spēlē tieši Latgalē, zemākais atalgojums, augstākais bezdarba līmenis, pierobeža un tā varētu vēl ilgi un tikti turpināt. Ja runājam par atbalsta iespējām, vai pastāv iespēja būtībā saņemt tādu īpašu atbalstu no Eiropas Savienības fondiem tieši Latgalē, tendētu nevis tā kā kopumā, kā vienmēr tas notiek Latvijā, kad saņemam Eiropas fondu finansējumu, tad viss it kā ir kārtībā, bet Latgalē īsti nav nekas kārtībā. Es domāju, ka no vienas puses tieši Latgalē tas būtu izteikti grūti, bet to, ko mēs redzam, ka finansējums, tieši papildus finansējums, būs nepieciešams pierobežas reģioniem gan Igaunijā, gan Latvijā, gan Lietuvā. Tas ir, sakot no Narvas un Kohlajārves attiecīgi ziemeļos, tā ir Latgale pie mums un līdz visagienai Lietuvā. Trīs reģioni, trīs Baltijas valstis. Ja mēs runājam par drošību, ja mēs runājam par infrastruktūru, ja mēs runājam par to, kādā veidā attīstīsies vai neattīstīsies ekonomika, īpaši ņemot vērā visu apstākļus, kas saistīti ar to, ka gan ar Krieviju, gan ar Baltkrieviju būs pietiekoši ierobežotas attiecības uz ilgu laiku. Tas nozīmē, ka šis vairs nav jautājums par tik un vienīgais morāla pusi, ka Latgale ir izteikti pabērnā loma, ja mēs runājam par Latviju, un tas ir jautājums jau Latvijas valdībai, tāpēc mēs esam ievēlējuši tādu valdību. Tas ir jautājums par Eiropas Savienības gan stabilitāti, gan drošību. Tāpēc, ka ja trīs valstis, trīs reģionas ir zemāks nekā vidē Eiropa un nekā arī šajā reģionam, ja mēs runājam par Baltiju, gan ienākumu līmenis, gan problēmas ar sociālu jomu, gan tālāk pēc saraksta, tas nozīmē, ka tas var radīt problēmas Eiropas Savienībai kā tādai. Un tas nozīmē, ka iespēja, ka mēs varēsim izsist tagad to, kas patreiz notiek nākamā 7 gada laika periodu, runāt par budžetu papildus finansējumu tieši Latgalē, ieskaitot kopā ar Igauniju un Lietuvu. Tas ir diezgan realistisks plāns. Un tas ir tāpēc, kā mēs strādājam ar kolēģiem no trim dalībvalstīm. Tas attiecīgi ir saistīts tieši ar to, ka patreiz tiek pārskatīts 7 gadu budžets, un papildus finansējums būs piešķirts tā vai citādāk. Nu, runāsim atklāti. Ja nākamajiem 7 gadiem netiks atrast papildus finansējums, tad tas nozīmēs izteikt lielas problēmas Eiropas Savienībai kā tādai. Un šajā papildus finansējuma ietvaros mēs cīnīsimies arī par naudu trim valstīm un trim ierobežas reģioniem. Vai jūsu acīs, atrodoties Eiropas parlamentā, Latvija tieši no šīm Baltijas valstīm ir tiešām tā vājākā puse? Nu, tas ir, skatoties un runāt gan par kontekstu, gan par tematiku un tā tālāk. Ja mēs runājam par visu to, kas saistīts ar karu, kas saistīts ar to, ka mēs robežojamies gan ar Krieviju, gan ar Baltkrieviju, gan runājot arī par zināmam lingvistiskam, etniskam niansam pie mūsu valsts. Jā, ir daudz jautājumu, kur mēs esam, diemžēl, Eiropas Savienību priekšam. Ne tā vārda labākai nozīmē. Savukārt ir NT jautājumi, kur mums noteikti viss iet krietni labāk nekā citiem. Ja mēs paņemsim dienvidu Eiropu, mums nav, patreiz vismaz nav, un cerēsim, kā arī nākot nebūs, mums nav problēma ar imigrantiem, ar visu to, kas notiek Grieķijā, Itālijā, citas dienvidu valsts. Ir pietiekoši daudz problēmu, kas, paldies Dievam, pie mums nepastāv, bet mums ar savam problēmam ir ko darīt. Tomēr, ja atgriežamies pie šo tā kā, atbalsta mehānismiem, ko mēs it kā varētu un visticamāk arī varētu saņemt no Eiropas Savienības, ja, piemēram, runājam tā varbūt detalizētāk par māju siltināšanu, tad cik liels atbalsts varētu būt šajā kategorijā? Jo zinām, taču, ka māju siltināšana ir salīdzinoši dārgs, salīdzinoši arī lēns, toties efektīvs process nākotnē. Ja mēs runājam par māju siltināšanu, šī problemātika īpaši akūta,
patreiz trim pilsētām, tā ir Rīga, Daugavpils, Rēzekne, to, ko mēs redzam pēc statistikas un arī pēc šo pilstu specifikas runāt par mikrorajoniem. Un tas nozīmē, ka tieši, kā jūs esat pateikusi, cilvēkiem pašiem līdzekļu nekad nepietiks. Mēs nevar iedomāties, ka Daugavpila varētu būt daudz dzīvokļu māja, kur iedzīvotāji būtu gatavi apmaksāt 100% no siltināšanas un visiem renovācijas darbiem. Nu, tas nav iespējams. Tas ir iespējams tikai pie nosacījuma, ka ir līdzfinansējums no valsts, un, ja mēs runājam par valsts finansējumu, tas nozīmē, ka tas ir pēc būtības nauda no Eiropas. Un šeit ir lielāka problēma. Mums nākamā gadu, daudz gadu periodu, būs pieejami apmēram 10 miljārdi eiro. Tas ir no Eiropas ekonomikas atvesaļošanas fonda. Ziniet, cik daudz no šiem līdzekļiem patreiz ir atvēlēts māju siltināšanai? 57 miljoni. 57 miljoni tas ir absolūti nekas, jo valsts mērogam, lai nosiltinātu visas mājas un savies kārtībā, ir aprēķināts, ka ir nepieciešams apmēram 4,5 miljārdi. Rīgā vien ir nepieciešams nosiltināt 6000 māju. Rīga plānos ir nosiltināt 2000, un tas maksās apmēram 1 miljārdu, un tas miljārds nav ne Rīgas iedzīvotājiem, ne Rīgas pašvaldībai, un arī valsts kaut kāds programmas patreiz nekas nav iekļauts, jo ir tik un vienīgas 57 miljonu eiro. Salīdzinājumam veloceliņiem no Rīgas uz Pierīgumu patreiz ir atvēlēts apmēram 40. Tas ir salīdzinājums apjoms ar visu māju siltināšanas programmu. Līdz ar to šeit ir būtiski tomēr cīnīties ne tikai no vienas puses par to, ka Eiropas Savienība dod papildus finansējumu dali valstam, tā skaitā arī Latvija, par ko cīnies visi Latvijas deputāti, par ko cīnies arī visi cilvēki, kas strādā Eiropas institūcijas par to, lai tie būtu tie 10 miljārdi. Bet arī ir būtiski, lai pie mums mājas pēc tam šo naudu izterē tieši māju siltināšanai. Jo šī 10 miljārdi viņi ir tiešākā veida, ir izmantojami šiem nolūkiem. Nevis veloceliņiem vai kaut kādam citam izklēdēm. Ja mēs runājam par... Jā, lūdzam. Nē, turpiniet viskārtībā. Nē, ja mēs runājam arī par situāciju Latgalā, tad mēs ļoti labi saprotam, ka Latgales gadījumā māja siltināšana, tas nozīmē gan... mazākus reitinus, kas ir būtiski, ņemot vērā sociālu specifikumu reģionu. Tas nozīmē, ka arī mājas paralēli tiks savies kārtība. Un es pieņemu, ka remonta apjoms, kas bija veikts pēdējo 30 gadu laikā, mājas Latgali ir zemāks nekā pārējais Latvijas pilsētas, un šīs mājas prasa ieguldījumus, lai cilvēkiem vienkārši pēc tam būtu kur dzīvot. Un šeit mēs atkal atgriežamies pie tā, ka Latgales gadījumā šiem programmam un šiem instrumentiem ir jābūt tieši mērķētiem, lai palīdzētu konkrētam pilsētam Daugavpilē, Rēzeknē un tā tālāk pēc sarakstu. Taču pēc jūsu minētā, spriežot, mēs saprotam, ka tomēr tās naudas nebūs tā pietiekamā līmenī, varbūt arī nekad. Ņemot vērā to, ka jūs šobrīd dzīvojat citā valstī, jūs taču arī redzat ikdienā šos iedzīvotājus. Varbūt mums kā Latvijas iedzīvotājiem ir pašiem varbūt jāmaina šis viedoklis, nevis tā kā jāpaļaujas uz to uzskatu, kad atnāks Eiropas Savienības nauda, mums iedos tādus neierobežotus līdzekļus un mēs tikai visu siltināsim un darīsim, jo nevar atnākt kāds uz pie tevis ciemos un izdarīt visu tavā vietā. Varbūt arī tā domāšana kaut kādā veidā ir jāmaina? Par to, ka domāšanu vajadzētu mainīt, būtu grūti nepiekrist. Es absolūti no vienas puses atbalstu pozīciju, ka vajag darīt visu pašiem spēkiem. Tas vienmēr ir forši. No cits puses, mēs esam Eiropas Savienības dalība valsts. Un mūsu dalība Eiropas Savienība tā nav tikai un vienīgais labdarība un dāvana mums. Mēs esam paņemti un visi. Un tad vienīgais, kas mums pienākas, protams, nav slikti, tas ir finansējums, bet no mums nekas netiek gaidīts. Nē, mūsu reģions Latvijā, mēs esam ļoti svarīgs elements runāt par drošību, par Eiropas Savienības stabilitāti, par kontinentu stabilitāti. Līdz ar to tā nav vienkārši nauda, kas mums kaut kāda veida, tieši loterija vinnēs. Nē, tā ir nauda, kas mums pienākās. Galvenā problēma, ja mēs runājam par Latviju, paņemsim piemēram salīdzinājumam Lietuvu, paņemsim salīdzinājumam Poliju. Mēs redzam, cik daudz izdarīts un paveikts šajās valsts, izmantojot ar prātu gudri Eiropas līdzfinansējumu. Ja mēs paskatīsimies arī uz pilsētām šajās valsts, to pašu Poliju paņemsim labi. Austrumācija ir mazliet citādāks piemērs, viņam bija tomēr krietni vairāk naudas, bet viņi arī mājas visas ir saveiduši kārtību, jo viņi saprot, ka tas ir jautājums par valsts un pilsētu ilgspēju un tālāku attīstību.
Līdz ar to nevajag kautrēties ņemt naudu no Eiropas, vai kautrēties ņemt to naudu un pēc tam terēt nevar saprast, kam un kādiem nolakiem. No šīs un posms, kas parasti pie mums notiek, tas ir visbedīgākais. Un naudas atkal no Eiropas ir daudz, 10 miljārdi, bet ja tu to tērē velo celiņiem, nu, tad tev nekad mūži nepietiks. Tad būtībā paliksim bez siltas mājas. Tomēr, nu, bieži vien... Bet ar velosipēdiem. Bet ar velosipēdiem. Veselīgs dzīvesveids, tā teikt. Taču, nu, bieži vien rodas sajūta, ka kaut kādā projektā tiek piesaistīts Eiropas Savienības finansējums, un tad kaut kas varbūt tā kā noiet greizi, vai varbūt tieši otrādi nepieciešams vēl lielāks finansējums. Nu, būtībā, kā tad īsti panāk to, lai Eiropas Savienības piešķirtajai naudai tomēr varbūt būtu tā lielāka kontrole, jo šķiet, ka viss it kā piesaistās, tā nauda ir, nu, tā rezultāts kaut kur izpaliek. No vienas puses šī noteikti nav, ja mēs runājam par Latviju, mēs neesam čempioni šajā ziņā. Eiropas Savienība ir pietiekoši daudz valsts, ja mēs runājam par Austrumu Eiropu, Ungārija, Slovākija, Čehija, kur potenciālu pārkāpumu, esošu pārkāpumu skaits ir nesalīdzināms. Gan absolūti izteiksmi, protams, gan arī relatīvi. Bet jā, tā ir galvenā cīņa, kas patreiz notiek Eiropas Savienība par to, Ja mēs runājam par Eiropas finansēm, es no cita gala vienkārši pastāstīšu. 10% no visiem līdzekļiem, kas tiek tērēti Eiropas programām, iet caur Eiropas komisiju. Tā saucamais tiešais finansējums, tu raksti pieteikumu un sūti to uz Briseli, nu, vienkāršot valdu izsakoties, un arī pēc tam visu atskaitēs tu arī sūti uz Eiropu, un tad arī tādā veidā notiek komunikācija. 90% no visiem līdzekļiem Eiropas Savienība tiek dalīts pēc tam caur nacionālam valdībam un tālāk caur ministriem, nu, kā pie mums Latvijā. Valdība saņem un pēc tam sadala kultūras ministri, izglītības ministri, Rīga, Daugavpils, Tramvai un viss, kas iespējams un kas pienākas atbilstoši prasībām. Un ja mēs runājam par Eiropas to centralizētu finansējumu par tiem 10%, tur patreiz ir ievesta automatizēta speciāla sistēma, kas uzreiz rāda par riskiem. Ja, piemēram, viņi redz, ka nosacīti atkal runāt, līguma tiek atdoti kompānijām, kas pieder radiniekiem, ja ir izteikts interešu konflikts. Šī sistēma ļauj, negaidot, kamēr vietējais iestādes pateiks, ka ir pārkāpums, apturēt to finansējumu. 90% no naudām, kas iet caur nacionālo valdību, Latvija, Ungārija, Polija un tā tālāk, šīs kontrolas nav. Un to, ka mēs patreiz cenšamies panākt, un šeit, kad mēs runājam, mēs šeit es šajā gadījumā esmu arī atbildīgais ziņotājs par grozījumiem, kas patreiz tiek veikti Eiropas Savienības finanšu regulācija, tas ir diezgan nozīmīgs process. Mēs cīnāmies par to, lai visa nauda, kas iet no Eiropas Savienības, tiek iekļauta šai automatiskajai sistēmai. Un ja mēs redzam, interešu konflikts. Ja mēs redzam radiniekus attiecīgi, kas saņem pasūtījumus un tā tālāk, tas notiek automatiski. Mums nav jāgaidā, vai knaps pateiks ir vai nav interešu konflikts. Mums nav jāgaidā finanšu ministrija uzrakstīs vai neuzrakstīs sūdzībumu uz Briseli. Nē, tas notiek diezgan centralizēti un pēc tam tālāk tiek lemts, bija vai nebija nepieciešamība tādā veidā rīkoties. Tas ir godīgāk un pareizāk. Jūs, kā jūs tik arī īsti minējāt, tad esat atbildīgais par Eiropas parlamentu un citu Eiropas Savienības institūciju budžetiem. Kā tad būtībā veicas ar šo pienākumu? Nu, saprotams, ka tas ir tāds visnotaļ atbildīgs amats. No vienas puses tas ir izteikti atbildīgs amats, tāpēc, ka tas kā Eiropas parlamenta, tas kā Eiropas institūcijas tāds, kā ombuds, prokuratūra, Eiropas prokuratūra, Eiropas ekonomikas sociālietu komiteja, reģionu komiteja, daudz institūcija. No citas puses tas ir pēc būtības tas pats, ka strādāt pašvaldība. Tu cīnies par 10 jauna štata vietas Eiropas ārlietu dienestam. Tāpēc, ka tas ir nepieciešams ņemot vērā visas jaunas izaicinājumas. 17 es kļūdies štata vietas dienestam, kas nodarbojas ar datu aizsardzību, tāpēc, ka atkal ir jaunie pienākumi, kas saistīt tā skaita ar mākslīgu intelektu. Līdz ar to, no vienas puses, tas ir globāli. No otras puses, tas ir atkal izteikti praktisks darbs. Tas pats darbs, ko es esmu kadreiz veicis strādēt 10 gadus Rīgas pašvaldību. Plašu rezonansu ieguva Saeimas iecere pārstāt pēc 3 gadiem sabiedriskajos medijos radīt saturu krievvalodā. Tādējādi nu, likvidējot tātad Latvijas radio programmu Latvijas radio 4 doma laukums un sabiedrisko mediju portālu rus.lsm.lv, kā arī, protams, zinām ietekme visticamāk tad attiektos uz Latvijas televīzijas programmu LTV 7 darbībā. Jūsu skatījumā vispār, ko šāds lēmums varētu panākt un vai tas ir... Vai ir vispār vajadzīgi sabiedriskajai mediji krievvalodā? Ir divi
aspekti, divas dimensijas. Viena morāla, otra praktiska. Ja mēs runājam par morāli, tas nozīmē, ka ja valsti ir pietiekuši liels. Ja mēs runājam par Latviju, izteikti liels īpatsvars cilvēkiem, kas runā cita valoda, tas vienkārši ir pareizi, tas ir cilvēciska viedokļa, jebkura cita viedokļa šiem cilvēkiem piedāvāt saņemt informāciju, ja mēs runājam par sabiedriskiem medijiem, arī viņa dzimtā valoda. Īpaši ņemot vērā, ka cilvēki ir nodokļu maksātāji, kad cilvēki nodrošina visu to, kāda veida strādā Latvijas Rādio, Latvijas Televīzija, pirmais kanāls, septītais kanāls, LR1, LR2, LR4. Ja mēs runājam par praktisku daļu, paņemsim atkal, ka piemēram, man patīk izmantot mūsu kaimiņu valsts, bet ka dažreiz viņiem kaut kādas lietas padodas labāk. Paņemsim gan Igauniju, gan Lietuvu. Abas valsts tiek ieguldīt patreiz lielie līdzekļi, nevis lai nodrošināt darbu krievu valodā, ja mēs runājam par sabiedriskajiem medijiem, bet lai attīstītu vēl vairāk. Ja mēs paņemsim to pašu Igauniju, viņiem ir pilnvērtīga pilnvērtīgs darbs, gan raidījumi no rīta, gan politiskie raidījumi, gan analitiskie raidījumi, sabiedriskajā mēdē, gan televīzija, gan rādio, gan arī internet platformas. Es pieņemu, ka Igauņi un Lietuvieši visu to darbu ne tik un vienīgais aiz neparvaramas milstības pret saviem krieviski runājušiem līdzpilsuņiem. Es domāju, ka viņi arī vadās no tāda viedokļa, ka tas ir saistīts ar drošību. Tas saistīts ar to, kāda veida attīstīsies viņu valsts, Igauni un Lietuva. Viņi ļoti labi saprot, ka tu nedrīkst vienkārši šos cilvēkus mēģināt izveidot ap viņiem getu. Te bija nesen skandāls mūsu kolēģi no LSM, Safronovas kundze, viņa piedalījās viena raidījuma Igaunijā, un viņa runāja par to, ka tas ir liels apdraudējums tieši krieviski runājušiem Latvijas iedzīvotājiem, ka notiek tas getoizācijas process. Un ja tu ar cilvēkiem atsakies komunicēt viņa dzimtajā valodā kā valsts, tu nepiedāvā informāciju krievu valodu, ne rādio, ne televīziju, tu viņu stum prom. Tu viņu stum vai no apiet visas ierobežojumus caur VPN un citam tehnoloģijam, lai skatītos krievis televīziju, tāpēc, ka tas ir kontents, tas ir saturs, kas ir cilvēka dzimtajā valoda. Tu viņu stum sociālas tiklus, ja mēs jau tagad paņemsim, ko paterē krieviski runājuši Latvijas iedzīvotāji, sociāla tikla ir pirmā vieta. Sabiedriskie mēdija, tradicionālajie mēdija, televīzija, rādio, avīzes, tas viss atpaliek. Cilvēki Latvijā, tie, kas runa krievu valoda, sākuši pārsvarā paterēt informāciju, atkal savā dzimtajā valodā, ir loģiski YouTube un Facebooku. Nu, viens puses, tas, protams, ir fantastisks demokrātijas piemērs, ka cilvēks tik un tā var atrast, bet tas nav pareizi. Ne nu viena aspekta. Un tas nav pareizi, tāpēc, ka pirmkārt YouTube, tas nozīmē vēl tālāk atsvēršanā no valsts, no visa tā, kas, ko nozīmē Latvijā. Cilvēks skatās kanālus YouTube, kur nav nekādas kontroles, kur ir minimāls iespējas iestādēm, jebkura viedokļa kontrolēt saturu. Un mēs paši atsakāmies īpaši ņemot vērā, ka mums ir profesionāls ziņu dienas krievu valoda. Tie cilvēki, kas strādā LSM, Rus.lsm es atvainojos. Tie cilvēki, kas strādā Latvijas Rādio 4, domlaukums, kā var atļauties vienkārši viņam pateikt, paldies, ejiet tālāk strādāt kaut kur citur. Jūs mums vairs neesat vajadzīgi, jūsu auditorija mums nav vajadzīga. Un atgriežoties pie manas atbildes sākuma uz jūsu jautājumu, šeit ir gan cilvēcisks aspekts, šeit arī ir ļoti egoistisks aspekts. Nedrīkst rīkoties un apieties ar krieviski runājušo minoritāti, tāpēc, ka tas nav smuki un tas ir izteikti slikti pret pašiem latviešiem, tāpēc, ka tas apdraud mūsu valsts tālāku attīstību un drošību. Nu, šo lēmumu gan Saeima izskata, it kā daļa jau ir pieņēmusi, taču ir 3 gadu tas tā kā pārejas termiņš. No vienas puses runājot, it kā šie krievvalodīgi iedzīvotāji varētu apgūt šo latviešu valodu un tā kā pārlikties uz latviešu publiku un skatīties latviešu ziņas, bet mēs esam visticamāk realistiski un visticamāk tā arī to nebūtu. Tas nebūtu iespējams, jo katram ir sava valodas bariera, mācības, iespēja mācīties un tā tālāk un tā joprojām. Taču jūsu skatījumā, ja tomēr pēc 3 gadiem šis Saeimas lēmums nemainās, un tad attiecīgi šie krievu mediji ir nepieejami. Kas notiek? Mēs pilnībā atgružam šos cilvēkus un radam viņus tā kā ieliekam savā svešā burbulī, un viņi mums tā kā ir vairs nepieejami? Mēs viņus stūmjam tajā burbulī ar vērumu.
mēs atsakāmies ar viņiem komunicēt. Ir absolūti skaidrs, un tas nav jautājums par to, cik labi vai slikti ir Latvijas krieviski runāšu iedzīvotāji. Jebkurš cilvēks, ja viņam ir iespēja izvēlēties starp informācijas dzimtajā valodā un starp informāciju valoda, kas viņam varbūt ļoti patika, valoda, kur viņš ļoti labi pārvalda, bet tā nav viņa dzimta valoda, viņš tik un tā izvēlēsies dzimto. Tas ir loģiski, tas ir dabiski. Tas notiks ar jebkuru, vai tu esi vācietis, spānis, latvietis, vai tu esi lietuvietis. Tu tik un tā, ja tev ir iespēja izvēlēties, izvēlēsies to, kas ir piedāvāts dzimtajā valodā. Mēs neesam vairs starpkāru periodu, kad tu vari vienkārši aizliegt drukāt avīzi, un tev vairs nav nekas. Tā ir valoda, kurā tā avīze tika drukāta. Mums tagad ir internets, mums tagad ir sociāli tikli. No vienas puses un otras puses mums ir BBC krievu valoda, mums ir Deutsche Welle krievu valoda, mums ir amerikāņu ziņu dienesta krievu valoda, mums ir igauņu ziņu dienesta krievu valoda, tu vari lasīt lietuviešu krievu valoda. Rezultāti mūsu Latvijas krieviski runāšu iedzīvotāji patreiz informāciju no vienas puses ar viņiem runas britu valdība, vācu valdība, lietuviešu valdība, igauņu valdība, krieviski. Mūs atsakās, mūsiem tas nav vajadzīgs. Un otrs puses viņiem būs piekļuva visiem YouTube kanāliem, visiem Telegram kanāliem un tā tālāk, kur Nu, mēs ļoti labi saprotam, ka tur var atrast un saskatīties, da jebko, absolūti pilnīgi. Nu, tas nav pareizi. Tā ir milzīga kļūda. Un šai kļūdai, šis nav tik un vienīgas jautājums par to, pastāvēs vai nepastāvēs LR4. Šis ir jautājums par to, kāda veida, kad signālus mēs sūtam 30%+ no Latvijas iedzīvotājiem. Un ir vēl viens ļoti interesants aspekts, jo komerciālajie mediji, protams, viņi paliks. Tas ir loģiski, tāpēc, ka ir tirgus, ir pieprasījums, tas viss būs. Un ar visu cieņu, tas ir bez ironijas, gan pret Krievu Delfim, gan pret Krievu TV, tur strādā fantastiskas komandas, ļoti profesionāli cilvēki. Bet šie mediji piedara atkal Igaunijas uzņēmēji. Ar mūsu krieviski runājušiem Latvijas iedzīvotājiem runas vai no Igaunijas Vācijas un Lielbritānijas valdības, vai no Igaunijas uzņēmēji krievu valodu. A mūsē atkal atsakās. Nav tas pareizi, un tas noteikti neveicinās nekādu veidu mūsu valsts attīstību. Mēs būsim aizņemti atkal strīdos par to, ko darīt ar L4, tā vieta, lai strīdēties par to, kāda veida mēs izterēsim Eiropas naudu mājas siltināšanai vai velo celiņiem. A mēs debatējam visos līmeņos par to, nu, cik forši tomēr aiztaisīt ciet Rusu LSM, un tad tie krievi redzēs, un tad viņi iemācīsies latviešu valdu, un tad visi skatīsies tik un vienīgais panorāmu. Tā nebūs. Atkal ar visu cieņu arī pret panorāmu. Būtībā mēs arī tā likumsakarīgi pārējām pie mana nākamā jautājuma. Tad, nu, ja runājam par šīm izmaiņām imigrācijas likumā, kas stājās spēkā 19. septembrī, tad, nu, būtībā tie Krievijas pilsoņi, kas bija pieteikušies latviešu valodas eksāmenam, taču viņi tā kā nenokārtoja šo valsts valodas pārbaudi, var šo eksāmenu, nu, būtībā, nu, kārtot gandrīz vai bezgalīgi, jo, nu, tas tā kā termiņš ir pagarināts līdz 2 gadiem. Šim cilvēkam būtībā ir iespējas tad nolikt šo eksāmenu, kaut vai ar visticamāk ar 101. reizi vai 102. reizi, vai arī, nu jā, tiešām apgūt šo A2 līmeni valsts valodas, ko, nu, būtībā valdība pieprasa. Jūsuprāt, vai šāds lēmums ir vispār pareizs, nepareizs, ko varētu darīt varbūt labāk vai savādāk? No vienas puses nedod Dievs tagad kaut ko pateikt un nokritizēt Saeimu un valdību, tāpēc, ka, protams, ar visiem trūkumiem, bet doma pārnest vismaz par 2 gadiem, vismaz kaut ko atcelt, Viss noteļ ir pozitīvi. Sākums ir drausmīgs, vienkārši nevajadzēja no paša sākuma par to balsot, ņemot vērā, ka tas bija pieņemts tieši pirms saimes vēlēšanām, un tagad ir pārliks pa 2 gadiem, un tas nozīmē, ka tālāk par to, lai pārlikt vēl, vai ko mēs darīsim, kad šis termiņš beigsies, nu tad attiecīgi par to tiks debatēts pirms nākamam saimes vēlēšanām. Nu, viss ir loģiski. Būs par ko pastrīdēties, bet... Viens no mitiem, ja mēs runājam kopumā par to, kas notiek ar mūsu bijušiem nepilsoņiem, kas ir kļuvuši par Krievijas pilsoņiem, ka viņi nepārvalda latviešu valodu. Absolūtais vairākums no tiem, kas nebija spējīgi nokārtot latviešu valodas eksāmenus, viņi nenokārtoja tikai vienu no tiem 4 eksāmeniem, kas ir jānokārto, tas ir rakstiska daļa. Augstskolas, kur tev ir jākārto valodas eksāmeni, vienmēr, ja tev ir vairāk nekā viena sadaļa, 2, 3, piemēram, rakstiska, mutiska, kādas to vēl varētu būt, rezultāti tiek sumēti. Bet mūsu Krievijas pilsoņiem, bijušiem Latvijas nepilsoņiem, cilvēkiem, kam ir 60+, 65, 70 gadi, viņiem tiek līdz kārtot 4 eksāmenus. Un ja tu nenokārto kaut vienu no tiem 4, jau skaitas, ka tu nepārvaldi latviešu valdu pietiekoši laba līmeni, lai šai valsti uzturēties. Nu,
nu, par ko mēs runājam? Mēs esam pateikuši šiem cilvēkiem, kam šeit ir ģimenes, kam šeit ir bērni, mazbērni, cilvēkiem, kas nostrādāja visu savu mūžu Latvijā. Jūs vairs šeit neesat vajadzīgi. Brauciet prom. Mēs uzskatām, ka mēs varam atļauties pirms vēlēšanām uztaisīt absolūtu nevajadzīgu šovu. Mēs varam atļauties tūkstošiem cilvēku pēc būtības nu, maksimāli, pat var sabojāt dzīvi, viņš pat nav adekvāts, tāpēc, ka cilvēkiem, nu kas draudz, nu, tu esi vecs cilvēks un tev draudz, ka tev izmetīs no valsts, kur tu esi nodzīvojis visu savu mūžu. Un daļ kā? Kāds labums no tā ir vidiem latvietiem, kāds labums no tā ir Latvijai kā valsti, ka šie cilvēki iemācīsies pa 5 garumzemiem vairāk. Un ja es pat nerunāju par to milzīgu kļūdu skaitu, cilvēki, kas ir nokārtojuši eksāmenus, pateicoties tam, ka mūsu birokrāti viņš nevar ar visu to tik gala. Tā ir absolūti nenormāla slodze, absolūti nevajadzīga. Bez kādiem tūkstošiem cilvēku vai kartot eksāmenus vai kartot dokumentus, viņam tagad vēl teiks sūtīts vestulis, ka viņš kaut ko nav nokārtojis. Nu, piedod man lūzā, kurš maksās kompensācijas, es nerunāju jau atkal par morālu, ja cilvēks ir dabūjis infarktu vai insultu, saņemot tādu vestuli. Nē. Vainīgs būs, protams, pasniegs vai kaut kāds ieradnis, kas nepareizi noformē dokumentu, kaut gan viņš nav vainīgs. Un tādā veidā mēs atkal kārtējo reizi esam izterējuši spēkus, mēs esam izterējuši nervus, mēs tiem cilvēkiem esam sabojuši dzīvi, nu, politisko apsvarumu dēļ, tāpēc, ka bija vēlēšanas un bija politiķi, kas izdomāja, ka labāk viņi tāda veida performēs. Pēc diviem gadiem performēs vēlreiz, tāpēc, ka pēc diviem gadiem būs N tie tūkstoši, kas vai nu nenokārtos pēc 102. Otra mēģinājuma to eksāmenu, vai vienkārši atmetīs ar roku ar tekstu, ka labi, ir daudz cilvēku, kas vienkārši pateiks, sūtiet mani ārā. Atmetot ar roku, tā ir visa kopēja depresīvajā noskaņojuma. Nu, un to mēs visu atkal piedzīvosim pēc diviem gadiem ar to pašu bļaušu. Bet jūsu skatījumā, no malas skatoties, varbūt, nu, jo jūs tā kā neesat ikdienā Latvijā šeit starp mums, kāds ir tas korektākais risinājums šajā situācijā? Nu, mēs saprotam, ka šī putra ir tā kā ievārīta, kādam viņa ir jāiztrebi, kādam viņa ir nu, līdz galam būtībā jāpēd. Nu, kā mēs varam korekti iziet no šīs situācijas, lai nu, tā kā nepadarīt sevi par tādiem tā kā apsmieklu Eiropas acīs un arī paši iedzīvotāju acīs? Kā risināt šo situāciju? To, par ko mēs patreiz cīnāmies Eiropas parlamenta, ir parakstīts jau entie tūkstoši petīciju. Lielaka daļa starp citu nāk no Daugavpils. Tas ir pieprasīt divas lietas. Cilvēkiem, kas ir vecāki pa 65 gadiem, nelikt kārtot valsts eksāmenus. Ja tev ir 50 gadi, nav jautājumi. Ja tev ir 59, nav jautājumi. Lūdzu, iemācies tos visus vārdus, iemācies visus garumzīmes un nokārto lūdzu šo eksāmenu. Nav nekāda problēma. Ja tev ir 65+, lūdzu nē. Un otrais, ja mēs runājam par to, ka tas būs pastāvīgas uzturēšanas atļaujas Eiropas Savienībā, lai netiktu pieprasīts arī šis minimāls ienākuma līmenis, jo tas nav godīgi. Vai iesakoties, un tas arī nav iespējams un arī nav pavēlkams. Šīs ir divas prasības, ko ieviešot, mēs pēc būtības atrisināsim visu, kas ir iespējams šajās nu, tādas apstākļos, kādi ir. Vienīgas, kam es nevaru piekrist, runāt par jūsu jautājumu, nu, es trešdaļu patreiz no laika atrados Latvijā. Divas trešdaļas strādāju parlamenta, trešdaļa attiecīgi Latvijā, un tas trešdaļas arī liela daļa ir sadalīta starp Rīgu un Latgalu. Nav tik slikti ar mani. Tad viss kārtībā. Un tad noslēdzot varbūt šo raidījumu, vēlos vēl izrunāt vienu tādu aktuālu jautājumu, kas būtībā nu, šodien izskanēja šāda ziņa par to, ka Latvijas darba tirgu būs jāatver tā kā, nu, ārvalstu strādājošiem. Par to paziņoja labklājības ministrs. Tas vispār, ko īsti nozīmē, ka Latvijā it kā nav kas strādā, vai latvieši tā kā negrib strādāt par tik mazu atalgojumu, lai gan nu, apskatoties šīs darba vakances, izskatās, ka nu, Latvijā trūkst tādi augsti kvalificēti speciālisti, līdz ar to viņi arī nesaņems kaut kādus, nu, visu cieņu 1000 eiro, viņi saņems, nu, tādu kārtīgu 4 ciparu skaitli mēnesī. Kā vispār, kas tā vispār par situāciju? Mēs tagad ielaižam citus cilvēkus, kas nāk pie mums strādāt mūsu darba vietās, vai kā izskatās šī situācija? No vienas puses tas viss jau notiek. Un nav nekas jauns, ja mēs runājam par imigrāciju un par to, ka ir nepieciešami cilvēki, kas strādās entus gadus, gan būvniecība strādā ārvalstnieki, gan arī, ja mēs paskatīsimies uz visiem kurjeriem, tie cilvēki, kas nerunā ne latviski, ne krieviski, arī angliski viņi runā ar zinām akcentu. Un tas nekas. Mums problēmas ir tikai vienīgas, ja tie krievies pensionāri nerunā latviski. Bet mums vajadzēs
mums vajadzas Latvijā saņemties un pateikt, ka jā, mums vajag akceptēt to, kas jau notiek, un ka mums tie cilvēki no ārzemēm būs vajadzīgi. Tie cilvēki būs vajadzīgi gan arī tās amatos, kur ir nepieciešama augsta kvalifikācija, jo daudzie mūsu, mums ir ļoti talentīga tauta, mums ļoti labi izglītota tauta, bet cilvēki viņš brauc prom un strādā citas valsts. Un tos darbus, kuru viņi ir veikuši, vajadzēs veikt iespējams atsevišķi gadījumus citiem cilvēkiem no citām valstīm. Mums būs arī nepieciešami cilvēki, kas saņem nelielu atalgojumu un veic neīpaši komplicētu darbu, tāpēc ka arī šeit mums ir pietiekoši liels deficīts, bet par to, labi, tas, protams, nav noticis, par to vajadzētu domāt pirms 10 gadiem. Kādā veidā mēs to darīsim, kādā veidā mēs visu to mēģināsim iztenot, nu, kuram valstam tie cilvēki brauks pie mums, tad, lai mēs varētu kaut kādā veidā kaut minimāli to kontrolēt un ietekmēt. Es baidos, ka arī tagad tiks pateikts ne, Latvijai iztiks bez cilvēkiem no ārvalstiem, un tas uz dažiem gadiem palīdzēs turpināt Latviju saglabot tādu, ka ir, bet pēc tam, pēc dažiem gadiem mēs attapsimies un sapratīsim, ka mūsu vienkārši ir milzīgs deficīts, gan runāt par cilvēkiem ar augstu kvalifikāciju, gan arī runāt par cilvēkiem, kas vienkārši var strādāt kā kurjeri. Un tad mēs jau nebūsim spējīgi nekāda veida ietekmēt, mēs vienkārši pieņemsim tos, kas pie mums atbrauks. A tie, kas pie mums atbrauks paši, bez mūsu iesaistes. Tas nenozīmē, ka tie būs cilvēki, kas mums vislielākā mērā patiks. Nu, tādas ir mani bāžas. Tas būtībā, lai paliek atvērts jautājums. Redzījums ir pietuvojies izskaņai un mūsu atvēlētais laiks, 30 minūtes ir aizritējušas. Jāteic, ka šis nav pēdējais redzījums no cikla, ko darīt Latgale, Latvija un Eiropa. Līdz ar to, uz tikšanos jau nākamajos redzījumos. Paldies jums par sarunu, Ušakova kungs. Paldies, skatījāties, paldies jums, skatījāties skatītāji. Un tad uz tikšanos jau nākamajos redzījumos un visu labu.